Re, viss ēters ir te. Kurš šodien var pateikt, ka viņš noteikti zin, kas ir dzīvība? Mums jātiek skaidrībā par to, kas mēs esam, bet mēs to vēl nezinām. Kurš var pateikt, kas ir cilvēks? Rakstnieka, novelista un eseista Zigmunda Skujiņa dzīves gājums aptver veselu gadsimtu. Dzimis 1928. Gada 25. Decembrī Rīgā. Šodien viņš ir rakstnieks. Zigmunda Skujiņa grāmatu popularitāte sākot ar 20. Gadsimta 60. Gadiem bija fenomenāla. Mūža laikā sarakstījis 10 romānus, tostarp lasītāji visiemīļotākie Gulta ar zelta kāju, Jauna cilvēka memoāri, Kailums, Miesas krāsas domino, bet pirmais no tiem Kolumba mazdēli jau 1961. Gadā apbalvots ar LPSR valsts prēmiju. Vēlāk rakstnieks saņēmis vairākus godu nosaukumus, bet atjaunotās Latvijas laikā kļuvis par Latvijas Zinātņu akadēmijas goda locekli. Zigmunds Skujiņš saņēmis Latvijas literatūras gada balvu, apbalvots par mūža ieguldījumu latviešu prozā un saņēmis daudzus citus novērtējumus. Reliģija un literatūra lielās lietās, viņas ir vēstas vienā virzienā. Tā ir cilvēka, ja tā varētu teikt, es nekad neesmu tā pats mēģinājis formulēt, tā ir viņa tāda ētiska apskaidrošana. Vārda meistara literārais mantojums turpinās dzīvot 15 stāstu un noveļu krājumos, 10 romānos, esejās un kinofilmās, Šķēps un Roze, līdz rudenim vēl tālu, Tauriņģeja un Vīrietis labākajos gados. Vai varat iedomāties grāmatu plauktu, kas sāktos vecrīgā pie svētā Pētera baznīcas, bet tā otru galu vajadzētu meklēt kaut kur pie Igaunijas robežas? Tieši tik liels plaukts būtu vajadzīgs, lai sarindot apmēram 20 valodās tulkotās 83 grāmatas ar kopējo tirāžu 7.187.600 eksemplāru. 2009. Gadā Zigmunda Skujiņa romāns Miesas krāsas domino iekļauts Latvijas kultūras kanona paplašinātajā 30 grāmatu sarakstā. Savukārt Latvijas televīzijas akcijā Lielā lasīšana 2014. Gadā romānu Gulta ar zelta kāju rakstnieka daļradas cienītāji ierindojas 100 iemīļotāko latviešu daļliteratūras grāmatu vidū.